Sveiki faniem! Šodien uz remontu šāds te vecais Audi 899. gads, benzīns gāze. Nevar iziet tehnisko apskati, ritošā viss ideāli. Atgāzes CO 8 pāri. Man patreiz rāda ideāli, ja? Kas notiekās? Mainījām, ir mainīts izkaut kas, apvienojam eļļas korķi, redzi, uzliekam atpakaļ un skatāmies uz atgāzēm. Un CO mums aiziet debesīs. 9 komats, bet HC ir normāli. Tātad, mums ir kaut kādas problēmas ar gaisa padevi. Samainījām šito jaunu vārstiņu, trubiņās te viss iztīrīja, gaisa daudzuma mērītājs pārbaudīts, jau pirms manis ložņās. It kā viss strādā, aizdedze ir, atvienojam atkal korķi vaļā. Tas nozīmē, ka kartera ventilācija mums iedod papildu degmaisiem. Un skatāmies uz atgāzēm. Hops. Un aiziet lejā smuki. Kā jaunai mašīnai, nekāda problēma. Kā tagad to visu izskaidrot, godīgi sakot, nezinu. Bet mēģināšu izdomāt. Pats labākais atgāzes saka, lai aiziet lejā, HC ceļās. Atvienoju no vakumnieka, sūtu kā traks. Bet mašīna nost neslāp. Atgāzes aiziet lejā, liekam atpakaļ. Kaut kādas problēmas ir. Trūkst gaisa. Un ko domāsim? Pats interesantākais pieslēdz vakumu. Varam redzēt, ka tušgaitā mums ir 5 milisekundes. Jā, noņemam korķi nost. Un 2 milisekundes tušgaitā, kā normāli vajadzētu būt. Tātad mums ir gaisa trūkums. Un korekcijas mums aiziet 25%. Bet interesantākais, es attaisu gaisa filtru vaļā. Bet, lūk, iebāžu roku, pielieku priekšā, un motors mums strādā. Man vajadzēja iesūkt roku, ja, un motoram noslāpt. Lai gan ar roku kustinot, te viss strādā. Kaut kādas, nezinu, viņš ņem sūdz gaisu no kartera augšā, un nevis caur gaisa daudzumu mērītāju. Tātad, tomēr mums ir problēmas kaut kas ar kartera ventilāciju. Šo te sēni jāskatās. Nevar tā būt. Un tā kā aiztaisam ieplūdes kolektoru ciet, lūk, reku roka priekšā, jā. Viss motors rūts. Ko izdarīju? Noņēmu jauno klapanu, ieliku trubā korķi, paliek ieplūdes kolektors, jā. Un ko izdarīju? Gaisa filtrā, lūk, ieliku lupatu iekšā, aiztaisīju ciet. Un motors mums rūts tužvietā, neslāps nost. Tad apgriezienus uzņem. Un kā tas ir iespējams? Tātad ir kaut kur pamatīga gaisa plūsma. Aizspiežu tukšgaits regulatoru. Var dzirdēt, ka kaut kur sūc. Te ir papildus. Brīnumi. Nomocījos ar Audi finišā. Nomainīju zondi. Paņēmu Boschu, bet oriģinālo, kas ir paredzēta šim te nevis universālo. Ielikām ostostopu.
zonde mūs zīmē. Atsaucās. Diagnostika paņēma pretī šitas vecais dinozaurs, ķīniešu vakoms. Neko jau mēs tam neredzam, bet tagad mums ir 1,5 milisekundes, pirms tam bija 5 milisekundes. Un apgāzes 0,14 C7 HC. Skābekļi man ir zonde beigta. Un, kas nezina, tā šim te vecajam digifantam, šeit ir blombe, kur izurbjot ārā var seškantīti paregulēt atgāzes precīzāk, cik vajag. Nu, esmu iekļāvies tušgaitā 0,2 patreiz, un KC 80. Nu, jāsaliek visi kopā, un vēl gāzes iekārtē jaustais apkopa, un tad varēs pārbaudīt pilnībā. Tā, motorīts strādā, gāzes iekārtē apkopa veikta, kompis mums te rāda dati. Tagad benzīns prolse strādā 1,9 milisekundēm, gāze 3,5. Normāli, jo ir Valteks trausls. Jā. Līkne normāla, kļūdu nav, un atgāzes mums ir CO 0,02, 370 HC. Bija 8,8, ja, CH 1000. Nu tā. Domāju, ka varētu dot klientam mašīnu. Un paradoxāli, kā pagājušajā gadu mainījām pirms 10 000 universālo Bosch zondi. Tagad pasūtīju it kā oriģinālo, kas ir paredzēts šim te motoram. Nu redzēsim, cik ilgi ies. Rezerves daļu kvalitāte.